Tomātu parāde 2018. Ar šādu nosaukumu Dabas muzejā atklāta izstāde, kuru šogad raksturo īpaša krāsu un formu daudzveidība. 400 apskatē izlikto tomātu šķirņu klāstā ir gan Latvijas selekcionāru jaunākās, gan pasaulē jau labi zināmās šķirnes. Lielākā daļa no tām Latvijā apskatāmas pirmo reizi. Par tomātu audzēšanu un to modas tendencēm interesējās Maija Streiča. Dabas muzeja darbinieki novērojuši, ka vislielākais apmeklētājs skaits ir nevis uz puķu, bet gan uz tomātu, ķirbju un sēņu izstādēm. Krāsu un formu daudzveidībā tomāti var sacensties ar puķiem, pie tam klāt vēl nāk garšas īpašības. Un arī tomātiem ir moda, kas gadu no gadu mainās. Tas krāsas! Nu, citas kā lieldienu olas nokrāsots, nevar atšķirt, kur. Un tie lielumi un formas un... Es pataudzinu tomātus un man vienkārši viss patīk. Pasaules modas tomāti, un, protams, viņi Latvijā arī jau ir ieradušies, ir šie melnie tomāti, kas ir melni, paši melni ar kaut kādiem tādiem raibumiņiem, zvaigznītēm vai dzelteni raibi, dzelteni melni, nu visādi šādi. Jo melnāk īstenībā, jo modernāk. Arī garši melnējiem un raibajiem tomātiem ir savādāk, taču selekcionāri saglabājuši arī vecās tradicionālās Latvijas vietējās šķirnes, kuras ir visvairāk pieprasītas. Skatoties pēc tā, kā cilvēki pērk pavasarī stādus, ko ņem, tad pamatā ņem tomēr vecos garšīgos, kā teikt, un tikai nedaudz grib paņemt nu, kaut ko modernu, kaut ko savādāku, kaut ko interesantu. Dārzniecība neslinko, izstādē piedalās ar vairāk nekā 120 gan senām, gan jaunām tomātu šķirnēm, kur katrs auglis ir kā savdabīgs mākslasdarbs, ko radīja uz dabas sadarbībā ar cilvēku. Savukārt selekcionārs Valdis Pūliņš pārsteidz ar plaši divu krāsu un svītraino tomātu kolekciju. Viņš atzīst, ka sausā un karstā vasara, kas samazinājusi labības un daudz dārziņu ražību, tomātiem nākus par labu. Tomāti pārāk labi auguši un pātri nosāk gatavoties vienkārši. Un bija problēma. Arī tagad, teiksim, uz izstādi, it kā salasīt, bija domājis tik daudz paņemt tos divkrāsainos un pēkšņi nu, sāks sprāgāt. Ja? Viņi ļoti strauji aug un gatavojas. Un vien otru šķiri pilnīgi jau tukši nav ko ņemt jau. Tikpat krāsaini kā tomāti ir arī selekcionāri dotie nosaukumi. Karstās ogles, melnās zebra, melnais princis ir no melno tomātu klāsta, bet lielā mamma, zaļais cīsiņš, seržants pepers un dzeltenie zirnīši jau atbilst citiem daudzveidīgo tomātu šķirņu paraugiem. Aplūkot tomātus, iegādāties un pasūtīt to sēklas ikvienam Dabas muzeja apmeklētājam iespējams līdz svētdienas pēcpusdienai. Maija Streiča, Ivor Žepicks, Latvijas televīzija.